Un turpinām sarunu dienziņu studijā atgādināšu pie mums politoloģi Simonu Gurbo. Redzējām šo ieskatu Raimonda Vējoņa biogrāfijā. Jūsuprāt, nu cik viņā ir liels šis potenciāls būt valsts prezidentam? Jūs ticamāk tā kā daudziem citiem, nu ne mazāk, ne vairāk. Lai gan tā varbūt nebūtu precīzi teikt, jo, protams, kandidāti ir atšķirīgi, bet nu, mēs Latvijas prezidentūras vēsturē esam redzējuši ļoti dažādus. Es domāju, tas pozitīvais jau vairāk kārt ir minēts, tas, ka, protams, viņam ir zinām pieredze. Nu, nav tā, ka viņš, teiksim, nu, būtu šis te nezināmais zecs, kas tiek izvilkts no cepures, un nav vispār nekāda priekšstata, vai viņš vispār kaut ko zina par valsts darbu vai nezin. Pieredze īpaši pēdējā laikā, kā ministrs aizsardzības ministram, faktiski viņam ir, par viņu ir bijuši ļoti pozitīvas atsauksmes un zināmā mērā viņš ir arī nu, mēģinājis paust savu stāju daudzos jautājumos, ko mēs zinām pretēji, varbūt zemnieku ZZS nu, vadībai un citiem teiksim, cilvēkiem, kas šajā partijā ir. Līdz ar to viņš, nu, parāda sevi kā, nu, varbūt arī gana neatkarīgu cilvēku, lai gan es domāju, šis neatkarības jautājums vēl vairāk aktualizējās ikreiz, kad cilvēks saņem kādu amatu. Partijas ļoti bieži ir jau izrādījuši to, ka viņi domā, ka varēs vadīt šos cilvēkus. Vairumā gadījumu tas nekad neizdodas, jo tad, kad cilvēks kļūst par prezidentu, viņš varbūt arī vairāk sāk apzināties savu vērtību un rodās nedaudz lielāku pašapziņu un tās rezultātā tad arī, protams, tās izpausmes, ko mēs esam redzējuši līdz šīm, kur viņš ir bijis vienkārši zaļās partijas biedrs un vai ministrs, tas stipri izmainās. Mēs gaidām, kad kuru katru brīdi saimā varētu paziņot šīs piektās šodien noslēdzošās kārtas rezultātus, bet ja runājam par Raimondu Vējoņu, jūsuprāt, vai viņš ir tas šobrīd labākais no iespējamajiem kandidātiem? Es nezinu, vai tas jautājums vispār vairs ir aktuāls, jo Saeima ir lēmusi, bija mēs četri kandidāti. Kā. Jā, mēs nezinām kā. Bet četri kandidāti ir bijuši, nu, saskaņā ar Saeimas lēmumu dažādu iemeslu dēļ. Nu, viņš šobrīd ir palicis kā pēdējais, no acīm redzot, pēc daudzu ieskatiem labākais kandidāts. Vai viņš tāds būs, to visticamāk rādīs gan rezultāti, gan iespējami nākamie četri gadi. Bet līdzinājies process, kā jūs vērtētu to, kā ir noritējuši valsts prezidenta nākamā meklējumi, diskusijas par to un galā arī šodienas balsojumi? Jā, nu tas būtu tāds garāk varbūt diskusija, jo man liekas, tur ir bijuši savu plusu un arī savu mīnus, un tas daudz, kas būs atkarīgs no tā, kāds rezultāts drīzumā tiks paziņots. Bet pie tiem plusiem, jā, protams, pozitīvi ir tas, ka pirmkārt bija kandidāti, piedevām nevis tikai divi kandidāti, ko varēja apspriest, bet bija četri kandidāti, brīnišķīgi. Sabiedrībai pat bija iespēja pāris nedēļu garumā iepazīties ar šiem kandidātiem. Nu, viss pārējais būs atkarīgs tiešām no tā rezultāta, vai mēs varēsim runāt par schēmu, kas ir bijusi no sākta gala izveidota, lai maldinātu sabiedrību no sērijas rekujums demokrātiju, jūs varējāt diskutēt, vai arī tiešām tas būs bijis demokrātisks process, kurā mēs esam izvirzījuši labāko no labākajiem. Vai ir kāds izskaidrojums tam, ka šodien nu, nebija tik ļoti liela iedzīvotāja intereses pie paša Saeimas nama? Jā, nu, protams, tur ir vairāk faktori. Atkal tas, ka varbūt neviena no šīm personībām, kas bija izvirzīta kā prezidenta kandidāti, nebija ļoti kliedzoši ar kādiem skandāliem zināmiem. Faktiski nomelnošanas kampaņa netika veikta ne no vienas partijas, ne no viena kandidāta, ne pret vienu, nu, tā kā savstarpēji, ne pret vienu kandidātu. Līdz ar to varbūt arī tas bija tās nedaudz piezīmētāks. Protams, katram no viņiem ir sava atbalstītāja grupa, bet man liekas vairāk vai mazāk arī tomēr tas rezultāts bija diezgan skaidrs, ka tās pirmās trīs kārtas vēlēšanās bija diezgan liekas, jo nu, tur īsti neviens nepieļāva iespēju, ka nec Bondars, nec Daugavpilskungs varētu kļūt par prezidentiem. Faktiski jau no rīta gribējās teikt, puiši, saņemieties un ķeramies klāt pie pēdējās kārtas, kur varētu tikai šos divus kandidātus apskatīt. Un no sabiedrības puses es teiktu, izskatās, ka sabiedrība ir nogurusi, mums politiskās kaislības ir gana daudz un dažādas. Sabiedrībai visticamāk šis šobrīd nešķiet tas svarīgākais jautājums. Protams, tas, ka darba diena un iespējams vēl kādu citu faktoru, kas nu, ietekmē, kuram vērš par stipru vai vēl kaut kas, bet faktiski sabiedrība šobrīd ir diezgan vienaldzīga par to, jo jā, protams, Twitteris un sociālā vide ir ļoti kaislīgi diskutējusi par prezidenta vēlēšanām, bet ja parunām un paskatās, ko cilvēki uz ielas runā, nu, tas prezidents vai nu tāpēc, ka iepriekšējie četri gadi bijuši ļoti neizteiksmīgi, ka cilvēki tā īpaši vairs neuzskata, ka tas būtu kāds ļoti ietekmīgs amats, par ko būtu jādiskutē, bet es teiktu, ka sabiedrība varbūt ir arī nu, neinteresēta šajā procesā šobrīd.